Šis ir pieci. Nu, ko gluži kā solīju iepriekš, šīs dienas īpašā tēma vakar kvartālā būs par krieviem, kuri Latvijā rapo un kur to dar krievu valodā un kā tad tas viss notiek. Un lai es te viens pats nekultos neziņājas, es uzaicinājos ciemos Rušenu. Labvakar visiem. Prieks tev šeit redzēt. Man arī. Man ļoti patika dziesmas, kuras es dzirdēju no tevis SoundCloudā. Un tāpēc es arī aizdomājos par visu šo tēmu un es nolēmu, kad vajag par to parunāt. Tāpēc, kad latviešu medijos šī tēma ir ļoti maz aizskarta, manuprāt. Nu, jā, jā. Ir tā vai ne? Ir. Nu, mums bija tāds portāls LVHLV, kur daudz cilvēku radīja savas dziesmas, bet tagad viņš nomīra, tagad ir rap.net.lv, tas ir mūsu krievu valodīgs portāls, bet tur ir kā websites, nav kā forums. Nu, tur nav diezgan daudz dziesmas, kur var apskatīt jaunumus. Nu, kaut kā tā. Tā arī šis portāls līdzīgi agrāk hhradio.lv, kaut kas līdzīgs uz tās bāzes. Jā. Bet tad, labi, pirms mēs ejam iekšā visā tajā kopējā scēnā, pastāst lūdzu par sevi pats, kāda tipa mūziķis tu esi? Jā. Un kas ir Rušams? Jā. Īstais vārds man ir Rušans, tā arī saucos savas dziesmas. Saku repot, laikam, 204. gada, 205. gada man bija albums jau savu minusiem, bet paldies Dievam, ka man nebija interneta. tas ir no tiem albumiem, kuriem nav jānonāk. nē. Bet zem, bija liela tāda pauzīte. Un 2008. gada es tā normāli jau atveru savu studiju, nopirku mīki, skaņu karte. Es tā laikos arī saucu, tas ir par savu studiju, bet tas bija mājas. Un kvalitāte bija netik forši kā tagad, jā, bet nu rakstīju dziesmas, un 2008. Man iznieka divi mixteipi, un no tā sākas mazliet. Tad sanāk, ka tu ne tikai rapo, bet tu arī producē mūziku, un ierakst arī pašas dziesmas kā tādas. Jā, es pamazliet taisu arī beatus, bet uz saviem beatiem es nevaru lasīt, tad prasu citiem kaut kam. Tas ir vairāk hobija līmenī tev, jā? Nu, jā, bet nu, klientiem mums ir maksā par to, protams, ka un, nu, kā hobijs, jā, labāk tā patīk. Skaidrs. Man tev ir jautājums, pie tavām dziesmām rakstījis Rušana, bet vienmēr iekavās ir komi, pareizi? Jā, tieši tā. Kāpēc, ko tas īsti nozīmē? Grūts jautājums. Nu, sapratiet, piemēram, pēc tautības esmu tatārs, un tatārs tā atrodas Krievijā centrā, tas ir neatkarība Respublika, jā, un tur ir daudz cilvēku, kas sauc Rušans arī. Jā, un tas ir tā kā Jānis mums šeit. Jā. Nu, un ja es teikšu tikai kā Rušans, tad daudz, un mana publika ir no Krievijas, tad visi, daudz cilvēku ir ar tādu vārdu. Un v komie tas nozīmē, ka esmu tāds liricis, kas rakstā ar visādām tādām domām, ja, glubokim. Mm-hmm. Ja, un tā arī radās tas v komie. Nu ko, kā tev Latvijā laika pa laikam iznāja dziesmas, kuras ir gan latviski, gan krieviski, bet tas jau sākās diezgan labu laiku apakaļ, kad vēl bija Riga Rekords laiki. Jā. Un toreiz, es nezinu, vai tu zini, viņi arī uzstājās pie Vairs Vītis Freberga. Jā, redzēju. Tu esi redzējis. Jā, protams redzēju. Un, teiksim, nu, cik tev toreiz bija gadi? Nu, neatceros, tagad man ir 26. Nu, katrā gadījumā, tāpat kā es, vēl mazs puika. Nu, jā. Kāda bija sajūta, kad tajā laikā var, it sevišķi tajā laikā, kas bija, manuprāt, krietni sarežģītās kā šis, teiksim, starp krieviem un latviešiem Latvijā vai krievvalodīgiem kā tādiem, sastapties vienā dziesmā ar vienu vēstījumu un nevis šā tā, bet prezidents pagalmā viņai priekšā esot. Kāda ir sajūta uzstāties prezidentai? Tu vari iedomāties to wow? Jā. Nu, es domāju, ka tas bija labs eksperiments. Paradīja, ka mēs varam to darīt arī prezidents zinā par tādu mūziku kā hip-hops un kā Latvija ir hip-hops un pārstāvī tur ir tādi lielīkus, kur
kuri bija tā ciemos pie viņiem. Man teikt, es domāju, ka tas ir bija forši. Gribētos patīt laika atpakaļ un pašam tur būt, varbūt. Protams, protams, jā, jā. Bet kurš redzēs, varbūt arī mēs kaut kā... pie mūsu šodienas prezidenta. Es gribētu varbūt redzēt kaut ko tam līdzīgi pie citādāk prezidenta. Jā, Latvijas prezidenta, bet varbūt kāda citādā, tad nedaudz tāda... Pagaidīt vajag mazliet. Kuram acis nedaudz vairāk mieredz. Jā, jā, jā. Tu man liekas, tad arī jūsu darbs būtu vairāk novērtēts. Jā. Labi, tie ir seni notikumi. Kā tev šodien patīk, teiksim, latviešu skatuvi, gan tieši latviešu reperi un krievu reperi? Kāda ir tavi, teiksim, iecienītākie vārdi un mākslinieki šeit Latvijā? Vai arī Krievijā, atkarībā, kas tev labā pašam patīk? Vai Amerikā? Nu, daudz visti. Man patīk, kā es teicu jau iepriekš, man patīk masts. Es nezinu, kur viņš ir tagad, bet... Šomis, ja tu dzirdi mani, nāc atpakaļ, mēs tev gaidām. Pēc tam, protams, Kūtelis, Nātre, viss viņu zina, tos cilvēkus, kas darīja tā 2009. gada, un man patīk punkts uz arī, Reiks, Nātre, jā, Kūtelis, Rītvārds, tātad. Nu, daudz. Es skatos uz to publiku, uz tiem izpildītājiem, kas šodien darā, un kad iepriekš darā man mīļākā dziesma bija. Es dzīvoju Somijā vienu ar pusgadu. Man bija tāda liela pauzīte hip-hopā. Jā, ko tu tur darīji? Strādāju. Jā. Jā, par menedžeru. Oh. Jā. Un man, es no katru rītu paceļos un austiņos klases dziesmu to Čakijs un punkts uz ieā Rozulsu. Šodien bēda man netiks līdz perfekta diena, perfekts rīšs, tumsa pat naktī jau nepalīdz, paldies zemi, ka nesmani esmu dzīvs. Tā arī tā dziesma, laikam, saucās Jauna diena. Jā, jā, jā. Viņa arī bija ļoti foršs klips uzfilmēts. Jā, jā, jā. Tas bija labi. Īstenībā ļoti labi dziesma. Man no tā tas laika tā dziesma ir... Motivēja mani kaut kā tā. Man tādā ziņā arī plus mīnus no tā perioda tā dziesma ir trīs svētdienas, kur bija Nātra, Kurts un Nozols. Un ilgu laiku tur ir garš stāsts, kāpēc, un arī tāpat sajūta, ka tu pamosties, un tā dziesma tev palīdz līdz galam pamosties. Jā. Žāk, ka tai dziesmai nebija klips, bet katrā gadījumā arī ļoti, ļoti, ļoti laba dziesma. Jā, no krieviem... Vietējiem, teiksim. Vietējiem, jā. Tas ir ot mans draugs Andrejs Heik, a.k.a. Dogalds, Fauci Falls, tāda grupa, Russell Person, nu, īstenība daudz, bet varbūt es tagad neatcerēšu visus. Bet ir tā, kad vairāk jūs arī tieši tēmējat uz austrumu tirgu, vai ne? Nu, ir tā, bet man liekas, ka daudz krievi ir reperu. Mūsēji nevajadzīgi tur. Nu, ja tikai mēs runāsim par Johnny Boy, ka minēju tu. Tas ir talentīgs reperis no Latvijas, no Rīgas, kas tagad ir ļoti populārs Krievijai. Un, ja nemaldos, 27. septembrī viņam iznāk jauns albums? Nē. Albums jau bija. Majā knjigā? Grihov. Aha. Iznāca jau. Albums iznāca? Jā, tas ir kā prezentācija. Tas ir notiek 27. septembrī un laikam melnā piekdiena tā sanāk. Tieši tā. Jā, novēlēsim viņam veiksmus tur. Jā. Un tu esi pazīstams ar viņu? Jā. Viņš tev noteikti ir stāstījis, kas tad noteikti tur austrumos, teiksim, tajā mūzikas tirgu, vai ne? Pastāst, kas tā ir pa pasauli, jo nevar salīdzināt, teiksim, ja Latvijā mēs te esam 2 miljoni, ja, tad cik tur ir 100 miljoni cilvēku, kurus tu tie ir teorētiski var uzrunāt. Ko viņš tu interesanti ir pastāstījis par to visu? Nu, viņš nesastapas ar tiem izpildītājiem citiem. Viņam kā koncerti ir. Publika, daudz cilvēku, viņš brauc uz Krieviju, uz Ukrainu, Valkrieviju, daudz, kur viņš ir bijis, bet īsti sakot, tieši par to kultūru. Nu, bija tādi surprīzi mazie, bet īsti neko tādu neteica.
tur noslēpumā. Nu, laikam, varbūt arī, nu, saprati, viņš ir kā battle rappers, un ne visi viņu mīl. Tas, tipa, nav kā true hip-hops. Mm. Daudzi domā, ka tas ir kaut kāds pops, bet, ja saprot, kā viņš rīmē, tas ir kaut kas. Nu jā, es teiksim atzīšu to, ka man krievu valoda nav tā spēcīgākā puse, ja, bet klausoties, nu, vispār krievu rap, var uzreiz jūs kuram čalim sanāk, jā, un kuram čalim vēl nesanāk, jo ir tas vilnis, nu, es, man grūti to noformulēt, bet ir jā. Tas viens lielais vilnis, jā, ka, piemēram, kad es tev pirmo reizi dzirdēju, bija tās, o, šitam sanāk, šitam ir kaut kas, un ir prieks, un es rādu draugiem, un es citiem padodu uz priekšu, un tiešām forši. Tas būtu viens, un labi, par viņu tā kā tā, un par ko tu runā savās dziesmās? Kas ir tas, ko tu gribi pateikt, kaut kāds tāds vienojošais elements? Vispirms es meklēju sevi, sociāli kaut kādi problēmi, cenšos kā true reperis kaut kā tā, bet katrs ņem sev savēju, ko viņš dzird manas dziesmas, viņš ņems, kas viņam patīk, bet īsti tā sociāls reps tāds par cilvēki. Par cilvēkiem. Tas par ir dzīvi. Tas, ko tu redzi ikdienā šeit jā. Pat, ko tu esi pieredzējis. Jā, jā. Tas ir viss attiecināms par to. Varbūt nedaudz ir ieskicē par to, kad mūsu saruna beigsies, par ko būs šī dziesma. Tev arī palīdzēs kolēģis? Jā. Vai tu jau vari iedot priekšstatu klausītājiem? Nu, tas ir par solījumu. Kā grūti dot solījumu un turēt viņu. Īstenībā tur ir par mīlestību arī mazliet, bet par solījumiem, o tā. Man liekas, tā laikam bija skola, kur man pateica galu galā, jau kurš mākslas darbs aiziet līdz tam, ka tas ir par mīlestību. Jā, es arī lasīju vienu grāmatu, tur arī rakstīju, ka kuri rakstā savu pirmo grāmatu, vai ne tikai pirmo, bet tēma ir tikai viena, un viņam atnāk citi temati. Tas ir meklēšana sevi. Nu jā, nu, protams, kā tu vari dot kādam citam cilvēkam kaut ko no sevis, ja tu pats nezini, kas tu esi. Nu, tī ir loģiski. Jā. Nu, it kā tī ir loģiski. Jā, jā. Labi, tu pastāstīji, tev ir iznākuši divi mixtape līdz šim, pareizi? Jā. Un viens albums, kurš nedrīkst parādīties. Jā, tieši te. Nu, arī bija daudz dziesmas, kur var atrast ar SoundCloud, arī krievijas websites kaut kādas, bet tagad man ir tāds jauns vilnis, mm-hmm. kad es atbraucu. Es tikai vasarā atbraucu no Somijas, tad jā. Saku darīt kaut ko. Latvijā tu esi uz palikšanu tagad? Jā. Un tā tad arī muzikāli mēs varēsim vēl kaut ko sagaidīt no jā, tevis. Jā, jā. Runājot par šīm lietām, vai ir padomā jau kāda lielāka relīze? Ir. Piemēram, gribu pateikt paldies M Melodijam, Kaspars, tu esi mans mīļākais latvietis, jo, kad es dzīvoju Somijā, es domāju, nu, nav tādas iespējas ierakstīt dziesmu, bet Kaspars M Melodijas, viņš visu laiku man sūtīja bītus, teica, ka, nu, vajag rakstīt, tad iedeva man iedvesmu kaut kādu. Un, jā, bet problēma ar bītiem tagad, daudz prasa cilvēki un nedot, ko es tieši gribu. Jo ja tu gribi, lai es kaut ko izdarīju vai nopirktu, man vajag tādu hitu. Man, ja nē, tad parastais bīts kaut kāds stereotips. Tāds bumbaps. Jā. Nu, negribas. Nē. Ja darīt, tad darīt. Labāk. Tieši tā, to man ir vienmēr liels prieks dzirdēt no reperiem, kuri ir sapratuši, ka nu, kaut kāds beats tikai, lai būtu ritms elementārs, tas vairs nav normāli, tas nav forši, tas ir jau tas iesācēja līmenis, kad vienmēr gribas atrast kaut ko tādu, wow, kad tā dziesma paliek vēl spēcīgāka un viss tas tā kā ļoti laba doma un prieks to dzirdēt vēl un vēl. Noklausies ar melodijas, tas ir cilvēks orkestris. Tik daudz cilvēku, M-Melodijas tiešām šobrīd, man liekas, viņš arī viens no tādiem top beatmakeriem Latvijā, kurš strādā un... Nu, nē, man arī patika Kašuks, Kosmo,
ne kosmu, bet korona beats. Korona, jā. Jā, daudz. Ne, protams, ir tiešām ļoti daudz un Latvija ir ļoti paveicies. Jā, ļoti paveicies. Jā. Katras beatmakers ir izdarījis kaut kādus albumu un tas ir bomba. Un pilnīgi citādāks un nevienā tādā brīdī neliekās, ka viņš no kāda zaktu idejas vai apniktu. Tas ir, vai ne? Jā, es tev saprotu. Jā. Man ir ļoti liels prieks, vienmēr, kad iznāk šīs dziesmas, kur sadarbojās latvieši ar krievvalodīgiem cilvēkiem šeit. Vai tev ir padomā kāda šāda sadarbība? Man jau ir. Jau ir? Jā. Ar ko? Masts. Ā, to es būšu palaidis garām. Like. ļoti atvainojos, bet vēl uz priekšdienām, un teiksim, arī, vai arī tu gribētu savā lielākajā albumā iekļaut kaut ko tam līdzīgi? Protams. Negribu teikt ar kādiem reperiem, bet, protams, ka mēģināšu. Super. Nu ko, es domāju, tūtās mēs dosimies nelielā muzikālā pārtraukumā. Jā. Un pēc tam tu atgriezīsies ar dzīvo uzstāšanos. Jā. Tā tas būs, bet vēl noslēgumā es gribu pateikt to, ka tas tiešām ir ļoti labi, kad, teiksim, laikā, kad daudz cilvēku mēģina sašķelt mūs, visu visādu gan Latvijā, gan pasaulē, kad... ka ar mūzikas palīdzību vai ar kādas mākslas palīdzību ir jauni cilvēki, ir jauni talentīgi cilvēki, kas tā kā atrod to vienojošo motīvu un var parādīt, ka nav ko strīdēties, vajag draudzēties. Protams. Tas ir ļoti labi un tiešām tāpēc liels paldies izpildītājiem kā tev. Un tāpēc arī tagad klausīsimies Rušan, tava dziesma Feja. Jā. Un pēc maz brītiņa dzīvā uzstāšanās. Palieciet kopā ar mani un vakar kvartālu un visu pārējo jauko, kas skan šajos FM viņos. Vakar kvartālā piecelvēt arā Rušans Andrejs dzīvā uzstāšanās, tā kā nav ko liek vairāk runāt. Džeki, gatavi? Jā. Gatavi. Labs ir tad aiziet un lai veicās. Pieci. Uzgriez un ir. Jā. И будто твоя голограмма ходит по квартире, память не дает покоя. И будто заплатили строить отношения, потом слушать про них же бред. Наушники мои послужат как бронежилет. Я не пессимист, но как бы не был тесен мир. Живут в квартире наши, будто две семьи. Вместе года три, но так мало совместных фото. Ты скажешь поменьше при рассказах, где весь в заботах. Ну-ка напой. Мелодию, что послужит нам флешбеком. Мы так хотели медленно идти, но марафон закончился наш бегом. Ты как, кто последнее слово скажет? Ну и что-то поважнее. Обновление на твой новый гаджет. Мне не забыть этот вид из окон. Давай с тобой сыграем в бога. Ведь я из тех людей, кто бьется током. Сегодня мои бабочки вернутся в кокон. Обещания держать так трудно, но просыпаясь порознь под утро. Что прочнее не цепи, сохрани в ладонях этот хрупкий мир. Обещания держать так трудно, но просыпаясь порознь под утро. Вновь понимаем, что прочнее не цепи, сохрани в ладонях этот хрупкий мир. У всех коды не начнешь разговор просто так. Убьешь полгода, чтоб понять, что внутри пустота. Я научил тебя всему в надежде, что лед тронется. Но все твои подруги, блин, это светает. И ты чиста, и грязи в тебе нету вовсе. Одна лишь ты была рядом, когда со мной было темно всем. И я устану, будто совесть снова на допросе. Отдать тебя мы не хотим, мы только просим. Злость стирает память, оставляя негативы кадры. Надежда есть, но перспектива вряд ли. Давай сыграем в прятки, будем с тобой в достатке. Я свою гордость подальше, и ты свои чувства на старт кинь. Что-то происходит внутри меня, знай. Непонятно прожил, я менял стай. Был поосторожен, не скрывал тайн. Ты ведь всех дороже, только повод дай. Обещания держать так трудно, но просыпаясь порознь и под утро. Вновь понимаем, что прочнее не цепи. Сохрани в ладонях этот хрупкий мир. Обещания держать так трудно, но просыпаясь порознь и под утро. Вновь понимаем, что прочнее не цепи. Сохрани в ладонях этот хрупкий мир. Super! Paldies jums! Jā, paldies jums! Veiksmi turpmākajos darbos abiem diviem! Jā, paldies! Čau.
Visu labu. Tu klausies 5 LV.